Re, viss ēters ir te! Lai gan atsaucība uz dalību konkursā šogad nav tā lielākā, pirmdienas rītā muzeja vestibilā sastopam vairākus māksliniekus. Antons Rancons kokā veidojis politiķu tēlus, kas nākuši no Latgales. Šajā gadījumā jau tie politiķi tik daudz grozās mūsu publiskajā telpā, ka viņus neredzēt nevar, tas ir pirmkārt. Un no šajā gadījumā es viņus arī personīgi pazīstu, tie ir labi. Un kāda bija viņa reakcija? Nu, pagaidām es viņus nesaticis. Izstādēm ražīgs šis laiks ir koktelnieka meitai Gundegai Rancānei, kuras gleznes klusās dabas žanrā šobrīd izstādītas Rīgas Svētā Pētera baznīcā. Šobrīd, kad ir pietiekami drūms laiks, gribējās kaut ko tādu atspirdzinošu, un šis ir tāds pavasara skats. Un te ir Purva ezers. Purvs man ir tāda mīļa tēma ar to savu noslēpumainību un ar noskaņām, gaismām, ūdeņiem, atspīdumiem. Lai gan iesniegtie darbi tapuši dažādos laikos, tos visus vieno tēma pēdas. Latgales kultūrvēstures muzejs šoreiz aicinājis prātot par dažādos laikos atstātiem notikumu nospiedumiem. Varbūt mēs tomēr gribam caur rozā brillēm skatīties un redzēt tieši to skaisto, nevis to, kas ir varbūt tās negācijas, kas šajā laikā ir. Bet mākslinieks jau ir tas, kas dzīvo rozā brillē. Mums muzejam tā ir brīnišķīga, laba iespēja komplektēt jaunāko mākslu, kas noris Latgalē, tātad turēt šo roku uz pulsa. Izstāde vienlaikus ir arī konkurs, jo labākos darbus muzejs arī iegādājas. Ja ierobežojumi neļaus pēc 15. novembra izstādi atklāt apmeklētājiem zaļajā režīmā, muzejs to sola atspoguļot video apskatā, kā arī digitālajā izstādes katalogā. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, Māris Justa, speciāli Latvijas televīzijai.